Re, viss ēters ir te! Risks, ka pēc vakcinācijas pret Covid cilvēkam var rasties būtiskas veselības problēmas, ir neliels, tomēr tāds pastāv. Un cilvēkiem, kuriem no vakcīnas saņemšanas radušās komplikācijas, sola izmaksāt kompensācijas un šonadēļ beidzot izstrādāts arī mehānisms, par ko un cik daudz plānots samaksāt. Ja lēmumu par kompensācijas izmaksāšanu pieņems Zāļu valsts aģentūra. Lai to varētu saņemt, aģentūrā būs jāiesniedz iesniegums. Obligāti jāpievieno arī atbildīgās ārstniecības personas slēdziens par iespējamo cēloņu sakarību ar vakcīnu pret Covid un blakus parādībām, kā arī medicīnas dokumenti, kas to apliecina. Maksimālā kompensācijas summa būs 142 290 eiro. Kompensāciju varēs pieprasīt tie cilvēki, kas ir vakcinēti Latvijā ar Eiropas zāļu aģentūrā reģistrētu vakcīnu. Un, ja pēc šīta vakcinācijas fakta veselībai vai dzīvībai būs nodarīts kaitējums, un tas ir saistāms tieši ar vakcīnas izraisītu šo te blakus parādību, kas ir minēta vakcīnas aprakstā. Tajos gadījumos, ja ir blakņu rezultātā iestājusies cilvēka nāve, šajos gadījumos iesniegumu varēs iesniegt pacienta mantinieks. Paredzēts kompensēt ārstēšanās izdevumus, kas pacientiem radušies pēc vakcīnām. Noteikumu šodien nodot sabiedriskajai apspriešanai, pēc tam par tiem lems ministru kabinetā. Plānots, ka atlīdzību pieteikumus Zāļu valsts aģentūra sāks pieņemt no 1. māja.